Lubāna mitrāja teritoriju klāj bioloģiski vērtīgās palienu pļavas, kurās nepastāv ceļu plānojums. Tas nozīmē, ka vairāk kārtēja pārvietošanās pa bioloģiski vērtīgo zālāju it sevišķi lietainās vasarās degradēs pļavu grunts stāvokli. Mēs rosinātu no savas puses izvērtēt šobrīd pļavu apsaimniekošanas metodes šobrīd pieņemtās. Manuprāt, ir pārsteidzīgs lēmums, kad lauksaimnieku valodā runājot 710. Skots viss šobrīd ir nolīdzināts absolūti vienādā statusā, neizvērtējot situāciju, kurā konkrētā pļava atrodas. Un runājot konkrēti par šīm pļavām, kas ir ap Lubāna ezeru un dabas liegumā Lubāna mitrājs. Manuprāt, ja tiks stingri uzturēta prasība novākt visu masu no šīm pļavām nost, mēs aizlaidīsim postā to, ko 10 gadu garumā esam izcīnījuši. Iepriekšējos 10 gadus piedaloties Eiropas projektos, Lubānas mitrāja teritorijā 1000 hektāru platībā tika izpļautas un no krūmiem atbrīvotas klānu pļavas. Tomēr jaunie pļavu apsaimniekošanas nosacījumi var radīt situāciju, ka šīs teritorijas atkal aizaug. Šīm pļavām zem sakņu sistēmas nav satura nekāda. Ja izkrīt cauri, teiksim, sakņu sistēmām, apakšā ir kūdra un 2-3 metri tas traktors iegāstas iekšā. Parastās pļavas parasti kaut kāds tur mālsmils apakšā, vēl kaut kas, bet šeit ir purus. Nu, tāpēc arī te Lubāns mitrāja kompleks, jo šīs platības faktiski ir aplūstošās. Viņas pavasarī, rudenī, faktiski šeit ūdens līmenis stāv. Pavasarī vispār šeit stāv, kur mēs pašlaik atrodamies metrs, pusotrs metrs ūdens līmenis stāv. Un, teiksim, uz kaut kādu jūliju paliek saus tikai. Un līdz ar to, teiksim, tā darbība, kas pārējās pļavās, teiksim, kur vāc sienu, nu vienalga presē, vāc sienu šeit reāli nav iespējama. Un, lai nopļaut viņu, ja, tai tehnikā jānapriš, ento reiži jāienāk pļavā. Jānopļau, tad viņu vajag to zāli, lai viņu izvest, viņu vajag sakasīt viņu, tad viņu vajag sapresēt, vajag izvest, un iebraucam mēs viens ceļš, ja? Un mēs šitā braucot, to bija to vēl sliktāk viņu sabeigsim, jo tas, izvest nav reāli. Kaut arī zāles smalcināšana nav piemērotākais pļavu apsaimniekošanas paņēmiens, klānu gadījumā tā šobrīd ir vienīgā metode, kā saglabāt vērtīgo pļavu biotopu. Tagad, kad ir pazudis datums, teiksim, tās saimnieciskās darbības uzsākšanas datums, kas agrāk divus iepriekšējos plānošanas periodus ir bijis 10. Jūlijs, 20. Jūlijs, pēc tam 1. Augusts, Tas bija kaut kāds audzēšanas periods iedots tiem tai dzīvai radībai, tai bioloģiskai daudzveidībai, kas šeit atrodas un uzturas. Uz doto brīdi šāds datums vispār nepastāv. Un tāpēc man ir nopietnas bažas visam tam, kas šeit atrodas jaunajā plānošanas periodā un darbību sākot tikt samaltam, saškaidītam, saspaidītam un vienkārši iznīcinātām. Ja teiksim, valdība liek, teiksim, to visu nopļauto masu izvākt ārā, ja, tad es domāju, kad laika gaitā šīs pļavas tāpatās, finansiāli tas nav iespējams izdarīt. Un laika gaitā šīs pļavas aizaugs. Lai rastu risinājumu situācijai un izskatītu iespēju mainīt apsaimniekošanas nosacījumus palienu pļavās, pieļaut zālienes malcināšanu zonu nenovācot, Lubānas mitrāja kompleksa fonds aicina uz diskusiju visas iesaistītās un atbildīgās puses.